GO 3 piedāvā. Trīs, divi, viens. Es esmu viens, bet nē, es neesmu viens, jo ir arī Nē, tu galīgi neesi viens. Nē, bet... Mēs esam divi kā vienmēr, vienīgais es esmu mazliet izdomāts. Nedaudz, jā, grūti saprast, vai tu esi manā prātā vai arī skatītāji to redz. Es pieļauju, ka kaut kas pa vidu ir uz patiesības takas. Jo šodien mēs runāsim arī par Multenēm. Es principā esmu no Multenes, bet es esmu reālajā pasaulē. Reālajā pasaulē ar mani ir noticis tas, kas šobrīd notiek ar principā gandrīz visiem, jo tagad izvairīties no Covid ir diezgan neiespējami. Viss sākās ar to, ka meita jau tā man neiet uz bērnudārzu. Kā tad ir Covids un sākas kā reize relīze? Ar meitas stāstu. Viņai pozitīvs, man mājas pozitīvs, es gaidu lielo pozitīvu, vai pareizāk sakot negaidu, bet nu, tur diezgan bez variantiem, jo viena nakts bija tāda interesantāka. Bija, jā. Bišķi palauz bišķi kauliņas, jā, bet šodien es jūtos gan normāli izņemot to, ka bišķi ir iesnes, nu tāds nazālāks būs, bet nu, nazāls zīmēts nav nekāda vaina. Jā, un to, ka tu esi animēts par šīm blaknēm neviens nav vēl publiski runājis. Es starp citu domāju, jā, izsist ritīgo piķi, nu, ka tā ir potes blakne. Nu jā, es ka Johnson & Johnson. Tu pierādi, ka es neesmu. Jā. Tu vari es parādīšu animēt. Šito filmiņu. Es parādīšu šito filmiņu un nopelnīšu 6 miljonus. Un tajā brīdī arī beigsies, ticamāk, GO 3 ceļvedes, bet kamēr tev vēl nav 6 miljonus, šodien raidījumā mēs parunāsim par olimpiskajām spēlēm kopā ar mūsu draugu Tomu Prāmnieku. Tāpat arī mēs mēģināsim paklausīties un uzminēt, kā skan sporti. Uzzināsim arī šādas tādas labas sporta pērles, no kurām iedvesmoties GO 3 un, protams, arī jaunumi. Sākam ar jaunumiem! Es jau pieminējos, ka es esmu Multene, un tāpēc man šodien īpaši tu tēma runāt par Multenēm. Šī ir Multene, kas nāk tikko no kinoteātra, te gaisā vēl ir popkornas marža, man gribas teikt. Bērnu mīlēts, abrīnots seriāls par Raideru un viņu uzticamajiem draugiem kucēniem. Un tagad tā ir nevis seriāla būšana, tagad tā ir lielā filma, Ķepas patruļa. GO 3 lai, karsts no kinoteātra. Tā, lai nav par maz ķepu patruļas maz un visticamāk jau, ka šāda tipa saturs griezīsies uz riņķi. Uz riņķi, uz riņķi, uz riņķi, ķepu patruļu mēs skatīsimies. Atceries, Igor, mēs pat ēterās tārifēm prasījām cilvēkiem, kas ir ķepu patruļu. Un cilvēki dalījās un ieteica. Mums bija diezgan daudz cilvēku, kas teica, ka to Multene obligāti vajag noskatīties. Jā. Tur gan, protams, ir stāsts par to, ka, ja tev mājās ir čalis, tad visdrīzāk, ka ķepa patruļa arī kā seriāls tevi griezies riņķī. Man kā lielākas meitas tētim un mazāka dēla tētim, kurš vēl neskatās īsti Multenes, ķepa patruļa nav griezusies tā riņķī. Nu, seriāls. Jā. Bet es pieļauju, ka to Multeni mēs izdzīvosim gan. Jo turpēc treileri izskatās, ka tā ir reāli smieklīga, mīlīga. Māja pat mūsējā kolēģi teica, ka viņai esot bijis tāda sajūta, ka Nu, negribas skaļi teikt, bet nu, ka patīk tā filma. Negribas skaļi teikt, bet šo noslēpumu mēs esam atklājuši. Bet tā Jā, nav vienīgā. Bet tā nav vienīgā Multenegona, ko mēs esam pievienojuši no šīs nedēļas GO 3. Un tepat pašu mājās radusies multfilmens fantastisks vizuāls, arī audiāls stāsts, kas liks varbūt cilvēkiem, kas dzīvojušies pa mazkačku, tādās atmiņu tuneļos ielīst atpakaļ Jēkabs, Mimī un runājošie suņi. 2019. Gadā filma atzīta par labāko animācijas filmu Starptautiskā bērnu jaunatnes filmu festivālā Irānā atceros kā šodien, un starp citu lielā Kristapa balvē, tur bija vesels 5 kategorijas, nu labi, viss nedabūja, bet Edmunds Jansons tika atzīts par gadu labāko animācijas režisoru, kas manuprāt ir liels kompliments tomēr, vai ne? Jā, un tiešām tās dziesmas, es pieminēju šo te audiālo, tur ir arī ļoti labas dziesmas, kuras... Andris Keižs dzied tā kā vēls, es gribētu teikt. Maskačka, ņitūračka, maskačka, figūračka, maskačka, snigūračka, un runājošie suņi visam blakus, koč pirmais tev saku. Man ir
ir sanācis dzīvoties pa maskaču, tā kā tur... Man arī, man arī. Ja, tur... man bija vecajā stāriņa laikā. Pirmā manā dzīvesvieta Rīgā ir maskačka. Ja. Un es atceros, nu, kā tur ēters agrajā vecajā stāriņā sākās no rīta sešos. Līdz ar to tu kaut kādos 5:20 ej ārā, caur tādu tunelīti, un tur katru rītu jau man gaida čalis. Un man bija viena paciņa pašam un viena Sašam. Un es tad katru dienu no Sašas paciņas padalījos ar čali. Un tā katru rītu. Un tāda man vienkārši vienmēr jāpadomā, ka Sašam arī vajag. Nu, ļoti... Tā. Bet šodien es vairs nepīpēju. Un tā arī radās tev dāsnā sirds. Jā, mums televīzijā grāk LNT bija Elijas ielā. Tā kā visādas brīnumas mēs tur redzējām. Pats, jā. Un, nu, jā, tur bija ko paskatīties. Bet tas aizvelk līdz mūsu nākamajam stāstam, starp citu. Ļoti labi ejam, Oskar, viss ir pareizi. Mm-hmm. Ņujorkā notikusi laupīšana. Nu, principā, maskačkā notikusi laupīšana. Tās laikā apšaudēja ar noziedzniekam bojā gājuši 8 policisti. Un tad tur ir viens čalītis, detektīvs, kas mēģina visu izmeklēt. Un brīdī, kad viņam sāks līdēt visas operācijas saites no rokām ārā, viņš saprot, ka Manhattanu ir jānoslēdz. Heč! Un 21 tilts, kas īstenībā nemaz nav 21 tilts. Īstenībā 17 tilti ir ja, no Manhattan. Un 4 tuneļi. Bet nosaukums ir 21 tilts. 21 tilts. 21 tilts, jā. Izskatās labi, un Čadviks vienmēr ir bijis labs arī uz mākoņu maliņas. Jā, šī filma tiešām jāceļ ar to, ka tajā galveno lomu atveido Čadviks Bozmens, un tā ir pēdējā tāda filma, kas nonāca uz kinoteātriem. Nu, principā pēdējā filma, gandrīz, kurā viņš nofilmējās pirms nāves, bet kinoteātros šī ir pēdējā filma, ko mēs redzam. Olimpisko spēļu laikā, protams, ka ir vērts arī pastīties filmas par sportu. Man Egon patīk filmas par sportu. Man arī. Es principā pat, tas jau skaļa atzīšanās, bet es principā citreiz pat labāk skatos sporta filmu, nevis sportu kā sportu. Jo Nobirni. Tās ir filmas, kas man parasti liek raudāt. Es arī atzīšos. Man kā viņas īsta manta? Jo viņi māk samontēt ar to skaņu salikto un to uzvaras garšu. Un tur vienmēr viss notiek pēc šablona. Tu ļoti labi zini klišejas, kas tur notiks un kā tas viss notiks. Bet tu gaidi to brīdi, kad būs tas sakāpinātais brīdis un tā mūzika skanēs. Un tagad vienmēr man ir tas jautājums, vai viņi izspiedīs no manas asaru vai neizspiedīs. Bieži izdodās viņiem to izdarīt. Un es saprotu, ka šis ir tās, kas lika tev raudāt. Oskars raud jau kopš 2020. Nu, šī gan ir dokumentālā filma, bet man šeit ļoti atbilstoši olimpiskajām spēlēm. Tiem, kas nav redzējuši Sandī Semjonova dokumentālo filmu Zimuļu hokejam, šī ir mana pērle, ko es gribu ieteikt. Saturs, ko paskatīties šajā laikā, kad arī mūsu hokejisti kāpj uz ledus Pekinā. Stāsts varbūt vairāk par hokeju kopš tās bērnu kājas. Kopš tā brīža, kad tas bērns izdomā iet hokejā un ko tas nozīmē, ja viņš grib iet hokejā Latvijā, ko tas nozīmē, ja viņš grib iet Šveicē vai viņš grib iet Somijā, tad arī mūsu paši lielie hokejisti dalās savos pieredzes stāstos. Say hi to the Latvian TV. Latvian TV? Yeah. Oh, wow. Tā kā ir interesanti. Un arī paši mūsu lielie hokejisti, gan Girgensons, gan arī Ausmers Ļīkins dalās savos tādos pieredzes un atmiņas stāstos. Tā kā šo es iesaku noskatīties tiem, kas nav redzējuši Dzimuši hokejam dokumentālā filma par un ap hokeju. Sveiciens mūsu draugam Sandijam Semjonovam. Klausies, un šis jau tomēr ir stāsts par to, ka visas tās lielās lietas aizsāka sagrā. Bērnībā man pat gribētos teikt, vai ne? Jo reti jau kad pēkšņi viens 40-gadīgs cilvēks saprot, ka okay, es tagad darīšu lielu lietu un par mani runās visu pasauli. Tā notiek, bet ļoti reti. Man ir stāsts par to ļoti reti, jo šī ir sieviete, titulētākā freediver pasaulē, 41 pasaules rekords visās freedivinga galvenajās disciplīnās, 23 reizes viņa ir kļuvusi par pasaules čempioni. Viņa var aizturēt elpu uz kaut kādām plus minus 9 minūtēm, viņa ar monoplēznu var iedaivingot līdz 101 metra dziļumam. 101 metrs, tu dzirdi, ja? Es tev dzirdi, ja. Es ar vienas elpas vilcienu. Es esmu ieturējis elpu, Egon, no tavu stāsts. 234 metrus. Un tas ir patiesi stāsts par sievieti, kas bērnībā trenējās peldēšanā. Tad viņa piedzīvoja kaut ko, kas viņa izsita no tā peldēšanas celiņa. Un 40 gadu vecumā viņa saprata, ka viņa varētu būt freediver.
Un tas viss ar viņu notika līdz uzvarošām beigām, man gribētos teikt, jo 2015. Gadā, nirstot vidusjūrā netālu no Ibicas, viņa pazuda bez vēsts. Principā līdz pēdējai dienai viņi tur ir krājusi rekordus un 7 no 8 esošajiem pasaules rekordiem freedivingā tas ir kaut kas tāds, ko iespējams nekad nepārspēs neviens cilvēks uz zemes. Filma sauc Ajin Doch, viena ielpa uz patiesiem notikumiem balstīta filma, kas, ko iedvesmojas unikālā freediving karaliene, sauksim viņu tā Natalija Molčanova. Šī bija burtiski tāda pērle, jo es ticu, ka viņa neviena pērle arī tur daivojot, freedivojot ir atradus, vai ne? Tur ir tas ir pērļas tās, jā. Īst. Un vispār ļoti labi arī krievu uzņemta filma. Es paskatījos tajā IMDB 6,7, kas ir kas ļoti ir zolīdi. Labi. Jā, jā, jā. Tāds lūk divas pērles, ko noskatīties varbūt sporta starplaikos, kamēr viņi ievelk elpu. Mēs paskatāmies labas filmas. Laiks Go 3 ceļaveža viesim un skaidrs, ka šajā laikā, kā jau mēs iezīmējām arī pērļas sadaļā, mēs dzīvojam sporta laikā, mēs dzīvojam olimpiskajā laikā un ja ir kāds cilvēks, kurš var par olimpiskajām spēlēm pastāstīt nedaudz vairāk par sportu, kurš var parunāt, tā ka mēs varam arī te viņu atstāt vienu pašu un jums būs interesanti. Tas ir Toms Prāmnieks, mūsu kolēģis no televīzijas radio. Toms Prāmnieks! Čau, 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 Rovācijā man atklausam gandrīz. Kā tev šodien ego un vizuālais? Jā, vismaz diezgan... Čau, Toms! Tāds slaids diezgan krēslā izskatās. Beidz ņirgāties. Es neņirgājos, es tev grūti saskatīt pat ir. Cauri var redzēt. Cauri var redzēt šodien egonam. Klausies, es tikko esmu sporta ziņās. Olimpiskās izlases vārdsargs Kalniņš saka, Zviedri spēlējas fizisku hokeju. Bondari olimpiskajā debijā nesasniedz finišu slalomā. Nu un tādā garā. Vārdu sakot, ir ko redzēt, ir kam līdzi just. Pagaidām zelta nav. Bet tas ir pagaidām, kamēr mēs filmējam, var jau būt, ka tajā brīdī, kad mēs esam ēterā, var ne tom. Tur jāskatās, jo ja kamaniņu divnieki, zin kā, kamaniņu divnieki, tas, uz ko mēs visi ceram, principā tā, ja viņi nenokrīt, medaļās viņiem ir obligāti jāiebrauc. Un droši, ka cilvēks skatīsies, varbūt pēc tam, ja tas nepiepildīsies, tad būs trāki. Tad tas, kā mēs varam skatīties olimpiskās spēles Go 3 platformā, ir iegūstot Discovery Plus paku. Jā. Un tu tom varētu vispār izstāstīt. Sporta tiesības kā tādas, tas ir baigais bizness, vai ne? Tas ir skarbi, tas ir skarbi, tas ir sarežģīti. Tur ir cīņa milzīga, nauda liela. Un bieži vien jau cilvēkiem ar tās diskusija, ne, nu kāpēc jāmaksā, tur zin kā, taču varētu jau tā patā skatīties, kādam tas viss ir jārāda, kādam ir jāsamaksā gan par komentēšanu, gan vispār. Tas tās pat ir mazās naudiņas, bet tās tiesības rādīt un piesaistīt to cilvēku, lai viņš varētu skatīties tās spēles. Un tas ir tā milzīga cīņa, un katru gadu mēs redzam pa visādām raidtiesībām, translāciju tiesībām ir milzīga. Cipari atstāt. Es pat nezinu, konkrēti precīzi nevaru saukt, bet nu, tur iet ar daudzām nullītēm galā. Ar daudzām nullītēm. Nu simtos! Pats... Runā, ka simtos! Simtos lotu tas iet, ne vairāk tas iet. Vismaz 130 eiro. Tur vismaz ir jā, kārtīgs honorāriņš. Bet pagaidu izstāst, kā tas notiek, jo es zinu, ka hokejā tur tā ir tāda vairāk tava pasaule, bet Tomskajās spēlēs šajās ir hokejas, bet tad, kad ir tās tiesības, tā ir tā kā izsole. Nu, kā iedod skatītājiem nedaudz aizsirdumu? Tas ir kā kurā sporta veidā? Nu, piemēram, jā, hokejā ir tātad izliek uz galda, tātad visi dod savus piedāvājumus. Protams, tur strādā arī tās, kurš ilgtermiņā ir iepriekš strādājis, ar ko ir laba sadarbība, kur tu zini, kāds būs rezultāts un tad arī. Bet, protams, ka nauda spēlē savu un kurš piesola vairāk, tad sāk atkal... pārdevējs skatīties, uz ko var, ko nevar, vai viņš ir gatavs riskēt vai nē. Nu, te arī pa brīdiem mēs skatāmies, ir tepat mazajā Latvijā tās tiesības staigā uz vienu pusi, uz otru pusi, gan par to pašu KHL, par pasaules čempionātiem, arī par olimpiskajām spēlēm, ja mēs esam pieraduši redzēt, agrāk bija tikai vienīgi valsts televīzijā, nu tagad ir pieejams ne tikai, un tas viss ir plašumā. Bet ko tu saki par šīm olimpiskajām spēlēm, kas jau ir ieskrējušās, bet vēl turpinās? Vispār tā Ķīna, tā Pekina, tā Ziema. Es skatījos, Amerikas Savienotajās valstīs reitingi ļoti ir krituši Pekinas spēlēm. Zin kā, ja salīdzina bieri par Tokijas spēlēm, piemēram, atklāšanas ceremonijā ASV arī tur bija sašutums par to, ka nu rekā tur neizskatās atklāšana pandēmijas spēles un tā tālāk. Bet grūti salīdzināt ir, piemēram,
viņu laika zonu, skatoties, kas ir Ķīnā vai tajā pašā Tokijā, kad notika olimpiskās spēles ar pēdējām spēlēm, kas bija pirms pandēmijas, tur Pjončana vai, labi, tur tāpat laika zona, bet Rio, piemēram, Rio atklāšanas spēles, un tas bija ideāls laiks Amerikai. Viņiem, protams, tur tā interese bija lielāka. Tas viss no laika zonām ir atkarīgs. Ja mums arī, kad spēles ir Ziemeļamerikā, piemēram, tāpat Salt Lake City, nu viss bija naktī, nu grūti bija kaut ko redzēt. Bet kopumā, zin kā, par to Ķīnu jau vienmēr bija diskutēts, vajadzēja, nevajadzēja, vai tur jānotiek tām spēlēm, nav jānotiek. Nu, beigās, es no savas puses skatos, ir prieks, ka sportisti var tur piedalīties, ka galvenais tās spēles notiek, un tad to politiku viņiem būs jācīnās un jādarās pa savām, vai ne? Tu neguli, ja? Tagad visu šitā pēdējā. Es reti vispār guļu sanāk dēļ darba, bet nē, es guļu mazāk. Ja olimpiskajās spēlēs es guļu mazāk. Mm-hmm. Es saku, tajā naktī jāceļās, diezgan skaidrs, ka guļu mazāk. Un pie tam, tas sports jau dzīvo pilnīgi visās iespējamās all media platformās. Te ir Rādžiņš, te ir Teļuks, nākotnes televīzija. Principā divi čaļi nes visu olimpisko spēļu zeltu uz savas muguras. Laba, kārtīga, spēcīga kafija, un tad var nest kāds divas, trīs nedēļas, pēc tam jāņem bišku miers ir, bet... Mazais spāretrīts. Spāretrīts, nu tur īstenībā nav laika retrīts. Jo, piemēram, patiesībā ar to visu sportu padarīšanu, nav jau tā, ka viņš apstājās, labi, pandēmijas sākumā apstājās, bet, piemēram, paskatāmies, kas bija pavasarī, bija hokeja čempionāts, bija futbols, bija olimpiskās spēles, pēc tam bija, un aiziet, sākās jau standarta sezona, viss cits sporta veids. Patiesībā pauzes nav bijis, līdz par šai dienai. Nu, tas pirmais gads varbūt pandēmijas, kad vēl īsti nesaprat, kā eksistēt tam sportam, tad jums bija tāda atelpa, jūs tur paši izdomājāt savus sporta veidus ziņās, par kuriem stāstīt. Skatoties joprojām kaucis, vai ko tu tur dari, izmismums, tev nav sporta, tu jau mēģini kaut ko tur pats no sevis darīt ārā, un domā, kas tur tikko sanāca, un cilvēkiem par kaut kādu apsmieklu palika. Bet tā tas bija, tu gribās to sportu, tev gribās kaut kādas sacensības, lai gan valstī teica, ka sacensības nedrīkst notikt, tad bija jāiet uzmanīgi, lai tur, zin kā, varētu viss būt pareizi. Bet, jā, visas nav asmenis tādi. Mēs balansējām, mēs izmēr ļoti balansējām, jā. Bet sports rīt pilnās parā, un par sportu mums arī skatītāji ir rakstījuši, un viņi ir palūguši atgriezt vienu no viņu iemīļotākajām rubrikām un spēlēm ar nosaukumu Kā skan sports? O, olimpiskā skaņa? Nu, gandrīz kā olimpiskā skaņa, jā. Tātad. Tie, kas nav redzējuši mūsu iemīļoto rubriku Kā skan sports, jeb olimpiskā skaņa, noteikumi pavisam vienkārši Egon, to es savā telefonā saņēmis īziņu ar pieciem olimpiskajiem sportveidiem no ziemas spēlēm, tom tev tiek lapa. Jūs sacenšaties viens pret otru, bet tajā pašā laikā jūs viens otram esat arī komandas biedri. Egons tulīt tev to mēģinās izskaidrot. Piecus ziemas olimpiskos sportveidus izmantojot tikai un vienīgi skaņas. Viņš atrīkst izmantot vārdus. Viņš var radīt ar rokām, bet tas tev nekādu labumu nedos, jo mēs to vienkārši neredzam. Un redzēsim, cik daudz sportveidus viņš tev varēs izskaidrot minūtes laikā. Tieši tāds pats uzdevums būs tev minūtes laikā, cik daudz sportveidus izmantojot tikai un vienīgi skaņas, kā šis sportveids varētu izklausīties, cik daudz tu varēsi izskaidrot Egonam. Egon, tu esi gatavs sākt? Tom, tu esi gatavs? Protams. Aiziet, minūte sāks tagad. Distanču slēpošana? Nē, nē! Bobslejs! Ir bobslejs. Jā! Bobslejs nākamai! Dod nākamo! Tas nav sporta veids, pilnīgs klusums. Es ņemšu telefonu rokā. Jā, jā. Tad kaut kāda tramplīna lēkšana? Nav. Kamaniņas. Biatlons. Slēpošana. Hokejs? Jau, uz to pusi. Uz hokeju. Kas tev vēl tur ir pa komandu sportiem? Hokejs bez alus. Hokejs bez alus. Aizlidošana. Ideāli. Nu tālāk, ātri nākamo. Tā, nākamais. Tas, ko tu teici. Hokejs! Hokejs! Ieskaitīts. Trīs, Egon, tev izdevās trīs izskaidrot. Es piekus reāli. Esi gatavs, lūdzu. Labi. Aiziet! Un vēlreiz no sākuma. Tas ir biatlons. Es dzirdu tikai šāviens un labi, neko citu. Es nezinu, vēlreiz... kurā vietā šauj. Biatlons. Nē! Un tad... Kā nē? Pagaid.
Trīs daļas. Tas ir trīs daļas kādas. Vai atkarībā, cik tur daudz ir vēlreiz? Vai tu gribi nākamo? Nē, viņam tas pats jāaiziet ir. Vajadzētu pabeigt šim. Kaķa kaste tīra. Jā, olimpiskais sports. Labi, nākamo paņem. Labi. Bet kur tu tur vari pateikt? Sāk nulē. Pagas tā, ka es vinnēju. Nu, nē. Nē, otrādāk bija. Skiedroju vairāk. Ej! Kā tu varēji nesaprast to pirmo? Es trīs daļās teicu pirmais. Pirmais, ka tu ieslidini akmeni. Tad ir čalis, kas viņu tīra priekšā, tur slauka, un tad viņš ieskrien kaut kur. Vispār diezgan loģiski, vispār. Tagad tu man izstāsti. Vai ne? Jā. A skeletonu es nezinu, vienkārši čalis skrēja un šļūts lejā, visur ir ledus, es tev neko nevaru pateikt citu. Piedod, Tom. Tom piedod. Egon, man likās, ka es vinnēju. Beidzot, tev ir izdevies uzvarēt. Es nezinu, Egon, tu esi gatavs ņemt uz tā piedestāli arī Tom savu blakus? Jā, es viens pats šito smagumu nenesīšu. Tad lūdzu, apsveic jūs divatā uz tā godu piedestāli ar rezultātu, lai arī kurš būtu uzvarējis. Man ir diezgan vienalga, manās acīs Toms vienmēr būs uzvarētājs. Kā jūs abi divi modisties, tas arī bija galvenais, ko es gribēju uzdarīt. Tā kā es laikam teiktu, ka es uzvarēju šajā rubrikā. Ļoti laba spēle. Pabaroju savu ego. Es gribētu pasmieties par draugiem, paskatieties, kā to dar Osīs. Ļoti labi. Uztaisiet raidījumu un sauciet viņus ciemos, lai viņi kamēr priekšā dar visu, ko jūs vēlaties. Tom, nenogursti, lai daudz zelti, vai ne? Tā kā, jā, lai olimpiešiem daudz zelti. Olimpiešiem daudz zelti un lai daudz izsaucienu tev visos ēteros. Jā, lai var emocijas. Visam vajag emocijas klāt, tas ir skaidrs. Un tad jau būs labi, tad jau varēs doties priekš. Tom saka paldies Egonam, Egon saka paldies Tomam. Čau, čau. Tom, paldies, lai mums zelts mutē. Jā, un mums Egon vēl viena lieta palikusi. Mums ir jānoskaidro mūsu sociālo tīklu konkursu uzvarētāji. O jā, mēs tur arī bišķi iesportojām. Par ko tad programmas turpinājumā? Turpinājumā, skatieties. Jā, paliec neaizēj. Ok. Par godu domskajām spēlēm, es un Egons, mēs savos sociālajos tīklos palaidām konkursu, kurā vienam mūsu sekotājam devām iespēju tikt pie 3 mēnešu abonementu Go 3, lai viņš var skatīties Go 3 ceļvedu, un pie reizes klāt nāk arī Discovery Plus saturs, Discovery Plus paka, kurā tad var skatīties olimpiskās spēles. Egon, kāds bija tavs uzdevums? Mans uzdevums bija lekt tālāk. Tas ir pats sevi izaicināju. Es vispār vasaras apstākļos būtu aizlecis vēl tālāk, man tomēr kājās bija zābaki, man tomēr ir cimdi rokās un ziemas jaka mugurā. Nu, var cikot, visu šo es gribu teikt, ka štrunc vien tur sanāca, bet jāatzīst, ka viena daļa no konkursa spēlētājiem uz mani skatās laikam ar citām acīm, jo te bija pareizajās atbildēs minēti arī 3 metri. Oho. Laikam trakākais bija 7,37. Es ceru, ka tas ir joks, jo ja cilvēks pa īstam domā, ka es lēcu tik tālu, tad iedomājies, kā es eju. Solīts tāds. Kāds ir tavs solis? Nu, tad, kad tu man Egon pateici savu pareizo atbildi un to lecienu, es tam nespēju noticēt, es būtu licis mazāk. Bet es tiešām vienmēr esmu baigi labi lecis. Bet tu vispār izrādās esot lecējis. Es esmu lēcējis, jā. Tātad pareizās atbildes mums no visiem, nu tur baigi daudz man tas simtos saskarēja. Īstenībā tikai divas pareizas atbildes es salasīju. Nu, ja nu gadījumā kaut kur kāds ir paslīdējis garām, neņemiet ļaunā, bet jebkurā gadījumā pirmo pareizās atbildes iesūtītājus apbalvošu un pareizā atbilde ir 2 metri un 10 centimetri, nevis 7 metri un 37 centimetri. Bet tas vienalga ir zolīdi. Bet tas ir zolīdi. Nu, zābakos ir okay, jā. Un pirmā pareizās atbildes iesūtītāja ir, ļauj man atrast tagad, man te visi salikti. Tā, Ieva G. 2 metri, 10 centimetri un vēl ir veselības sveicieni, veselības vēlējumi. Man liekas, ka
Man liekas, ka šitā ir uzvara. Nē, nu nevis man liekas, bet te ir reāli zelta. Sveicieni Ievai G. Es savukārt Egon šoreiz piegāju nedaudz citādāk. Es izmantoju savu suņu Zigiju spēku, lai noskaidrotu, kurš tad būs uzvarētājs. Un pie reizes arī īstenotu tādu senu sapnu, uztaisīt prognožu spēli, izmantojot dzīvnieku 17. Intelektu un intuīciju. Zigi, noprognozē, kur dabūs zeltu? Hokejisti, pagaidi, bobsleisti, pagaidi un kamaniņu braucēji. Lielākā daļa, Egon, rakstīja, ka Zigijs prognožē šot bobsleju. Nu, bobsleju jau ir mums tas lielais āķis. Ļoti daudz domāju, ka tās būs kamaniņas. Un bija grūti saprast, vai cilvēki domā, ka Zigijs tiešām kaut ko saprot no sporta un reāli pieiet tam prognozēm, jo vismazāk likt būs hokeju. Bet pastīsimies, ko Zigijs izvēlējās. Hokejs aiziet! Hokejs! Zigijs ir lēmis. Viņš saka, būs arī bobslejā, bet hokejs bija pirmais. Bet iedomājies, ja hokejāms tiešām būs zelts, tad Zigijs būs vienīgais, kurš ir prognozējis kaut ko tādu. Vai ne? Un tad gan būs zieps. Bet pāris desmit man pareizu atbilžu tomēr bija. Un tad to vienu arī izlozēsim laimīgo, kurš tiek pie 3 mēnešiem bez maksas Go 3 un Discovery Plus saturs. Varēs gan olimpiskās spēles skatīties, gan visādas citādas aizraujošas šovus. Tā. Nu. Lielā roka. Lielā roka. Čepu vajadzēja. Tur jau vajadzēja Zigiju līdzi, lai nāk un izlozēja. Lai izlozēja. Bet tu zini, ka tas nebija tik ātri, tas video man uz kaut kādām 3 minūtēm, kamēr viņš bejās tiešām paņēma to kārumu. Un apsveicām! Monta Rar ir tā, kas tiek pie savu 3 mēnešu abonumentu. Monta Rar, sveicieni! Skatīsies Discovery Plus, skatīsies olimpiskās spēles, skatīsies Go 3. Nu tā mums forši gāja, Egon. Vispār ļoti labi mums gāja. Jā. Ar multiplicēto Covid apūsto un vienu, kas ir studijā, mēs arī šādā stiprā vējā varam tikt galā ar mūsu darba pienākumiem. Tu esi zelts, Oskar. Tu, Egon, esi animēts. Kādā veidolā mēs būsim nākamajā redījumā. To nezinu. Neviens. Bet mēs būsim. Tiekamies. Go 3 ceļadī. Paldies! Go 3 piedāvā.